Virs Gazas joslas debesīm arī šodien redzami dūmu mutuļi. Joprojām ar lielu spāru turpinās Izraēlas armijas un Hamas kaujinieku karš, kas atstājas iznīcībā gandrīz visu palestīniešu anklāvu. Vakar notikušā asiņainā apšauda bēgļu nometnē, kur bojā gāja vairāk nekā 30 cilvēku, nav apturējusi Izraēlas plānus iekarot visu Rafahas pilsētu. Arī šodien tās tanki turpina uzbrukumus pilsētai, neraugoties uz starptautiskās krimināltiesas lēmumu pārtraukt uzbrukumus pilsētai. Vairākas rietumvalstis aicinājušas Izraēlu pārtraukt uzbrukumus, kā arī nosodījušas tās uzbrukumus Rafahas bēgļu nometnē. Prezidents Makrons paudis sašutumu par vakardienas Izraēlas uzbrukumiem Rafahas nometnē. Vēl viens uzbrukums nometnē noticis šodien, kur bojā gāja civiliedzīvotāji. Šīm Izraēlas operācijām nekavējoties jābeidzas, kā to pieprasījusi starptautiskā tiesa. Tāpat laikā palestīniešu kaujiniekiem jāpārstāj apšaudīt Izraēlu ar raķetēm. Kā jau iepriekš esam teikuši, Izraēlē ir tiesības vērsties pret Hamas teroristiem, kuri uzbruk civiliedzīvotājiem, un Hamas kaujiniekiem vajadzētu pārtraukt slēpties aiz Gazas civiliedzīvotājiem. Taču Izraēlē arī ir pienākums darīt visu iespējamo, lai samazinātu iedzīvotāju upurus savu militāro operāciju laikā. Sevišķi asu kritiku par Izraēlas darbībām izteica Turcijas prezidents Recep Tayyip Erdogans. Kopš 7. Oktobra notikumiem Izraēlas un Turcijas attiecības strauji pasliktinājušās un sasniegušas jaunu zemāko punktu, ejot pat tik tālu, ka Turcijas prezidents Izraēlas karu Gazas joslā dēvē par genocīdu. Nekāda ideoloģija nevar attaisnot slima un traka asins sūcēja, kāds ir vampīrs Netanjahu barbarismu. ASV, šīs asins ir arī uz jūsu rokām. Jūs esat atbildīgi genocīdā, ko īsteno Izraela. Eiropas valstu vadītāji, arī jūs esat kļuvuši par partneriem šajā genocīdā, barbarismā un asinspirtī, jo jūs visu laiku klusējat. Izraēlas valdība apņēmusies turpināt uzbrukumus, neraugoties uz plašu starptautiskās sabiedrības nosodījumu un vairāku rietumvalstu vadītāju nostājas mājiņu šajā konfliktā. Armijas vadība norāda, ka šobrīd par katru cenu mēģina ielenkt visu Rafahas pilsētu, lai nošķirtu to no Eģiptes robežas, pa kuru, kā saka armijas pārstāvji, Hamas nelegāli ievada ieročus. Taču aktīvā karadarbība robežas tuvumā gandrīz pilnībā apturējis humāno kravu pienākšanu Rafahas iedzīvotājiem, kuri tagad nokļuvuši kauju un bada ielenkumā. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.